Rudens sezonu Daugavpils Marka Rotko mākslas centrs ir uzsācis ar sev neierastu mākslas veida darbu ekspozīciju – modes industriju. Centra apmeklētājiem tik piedāvāta unikāla iespēja apskatīt Krievijas slavenā mākslas zinātnieka un modes vēsturnieka Aleksandra Vasiljeva personisko modes tērpu un aksesuāru kolekciju ar nosaukumu 20. Gadsimta 60. Gadu mode mākslā, kurā ar plašu vērienu tika prezentēti spilgtākie šī laika posma modes paraugi. Mums izdevās izveidot šo izstādi, kur izstādītas 90 kleitas un vairāk nekā 100 dažādu aksesuāru. Tā iekļauj modas 10 gadu posmu no 1960. Līdz 1969. Gadam. Mēs varam redzēt modas un mākslas simbiozi, un tieši 60. Gadi, manuprāt, maksimāli precīzi stāst mums par to, cik daudz moda ir darījusi mākslas labā un cik daudz māksla ir darījusi modas labā. Rotko centra direktors Aleksejs Brunovs stāsta, iespēja parādīt tik izcilu kolekciju ir tiešām gandarījums. Mēs nofotografējam mūsu telpas, jā, un viņš paskatījās un pateica, jā, ka viņš ar mieru būtu arī šeit Daugavpilī. Un jo vēl labāk mums bija tikšanās un pārunas ar viņu, ka viņš būtu ar mieru arī parādīt savas citas kolekcijas. Visi eksponāti ir salasīti viņam, nu, teiksim, pat uzdevināti, ja, un es domāju, ka tas ir tiešām, nu, varbūt var pateikt, ka tas arī ir kaut kur māksla. 60. Gadu moda ir saistīta ar mākslu. To pierāda slavenā 20. Gadsimta virziens pop-arts pamatlicējs Endija Orhola darbu izmantošana tērpu dizainā. Darbos attēlotās zupas buņģas ir kļuvušas par rakstu papīra kleitai. Savukārt neoplasticisma virziena piekritēja Pita Mondriana, horizontālās un vertikālās līnijas. Yves Saint Laurent 1975. Gadā ir iemūžinājis vienā no savām kokteļu kleitām, kuras motīvi joprojām ir aktuāli un tiek bieži izmantoti moda dizaineru vidū. Un tad vairāki modas mākslinieki pēc 63. Gada sāk izstrādāt 64. 65. Gada tērpus priekš starpplanētu saskarsmes. Un tiešām viņi izdomāja. Piemēram, te mēnesi zābakus, šie baltie puszābaciņi, ko izdomājis Kureš priekš pastaigāšanās pa mēnesi. Coco Chanelis, Paco Rabanne, Christiana Diora, Yves Saint Laurent un citu pasaulē pazīstamu modeljeru radītā šedevru ekspozīciju Rotko centra apmeklētāji varēs apskatīt līdz gada beigām.